par vanštiltu iepirkums par rekonstrukciju bija. Pieteicās viens pretendents par lielu cenu, iepirkums tika izbeigts. Kas šobrīd notiek? Ir skaidrs, kas notiek ar jauno iepirkumu? Ir skaidrs tas, ka jebkurš iepirkums, manuprāt, apzināti tiek novilcināts. Ar es esmu arī šajā studijā to teicis, lai parādās tikai šauras konkurentu loks. Vēlams viens uzņēmums, kas piesakās, kurš piedāvā savus cenu un uzvaru. Arī vanštilta gadījumā bija skaidri redzams, ka šis iepirkums tika izsludināts burtiski pēdējā brīdī. Iepirkuma laiks, lai pieteiktos uzņēmēji, bija tikai dažas nedēļas. Iepirkuma summa bija, ko bija paredzēta, mēram 40 miljonu uzņēmējs piedāvāja bišķiņ par daudz. Šobrīd. Jā, un ir tagad, jautājums par nākamo. Un šobrīd mēs gaidām, ka tiks izsludināts nākamais. Un izskatās, ka tas atkal tiks izsludināts ļoti īss laiks, lai uzņēmēji pieteiktos. Un redzēsim, man ir pārliecība, ka summas atkal būs pārāk lielas, tie nebūs visticamāk 40 miljoni. Vai Kosovič kungam pareizi izskatās? Jebkurā gadījumā jāsaka pa vanšu tiltu, ka šis ir pats saržģītākais tilts Latvijā, jo tāda izmēra vanšu tiltu Latvijā vienkārši nav. Līdz ar to atrast būvnieku, kuram ir šāda pieredze, Latvijā praktiski, nu es teiktu, nav tāda būvnieka. Jūs taisījāties arī, individuāli uzrunā, tas notiek? Tas, kas, kāpēc es nepiekrītu Kosovič kungam, par šo tiltu, tad viņam jau tika veikts šis saucamais priekšprojekts vai būvprojekts minimālā sastāvā, kurš jau tika veikts pirms 2 gadiem, jo 2 gadus runā par to, ka vanšu tiltam nākamais solis būs iepirkums, tā kā pateikt, ka kāds kaut ko nav zinājis, nu tas ir piedošana absolūts muļķības. Otra lieta, jā, tad notika pirms tam piegādātā apspriede, kurā tika aicināti jebkurš potenciālais, kurš ir gatavs šo te līgumu pildīt, jā, uz apspriedi ar savām kaut kādām atrunām, ko viņš redz, ko vajadzētu arī tā kā tas, ka tas kaut kur ir noticis slepeni, nu, tam absolūti nevar piekrist. Problēma tiešām ir ļoti šaurais loks tiem uzņēmējiem, tiem ekspertiem, kas māk strādāt ar šādu veidu vanšu tiltiem. Vai jums ir pretarguments šim, protams, jo mēs arī citos iepirkumos redzam, ka tur tiešām ir tieši tā. Nav daudz mēs skatāmies visu laiku uz tādu pīļu dīķi. Jā, vanšu tilts ir salīdzinoši sarežģīts objekts, bet kāpēc mēs visu laiku domājam, skatāmies uz to Latvijas pieredzi, cik uzņēmējiem Latvijā ir pieredze šādus tiltus pārbūvēt. Ja mēs ar šādu tenderu iznāktu starptautiskajā tirgu, darīt to laicīgi, es domāju, ka būtu arī interese ne tikai no Latvijas uzņēmumiem šādu veidu darīt. Un jūs domājat, ka tā cena būtu zemāka starptautiskajā tirgu? Protams, tāpēc, ka konkurence piespiež vienkārši tirgus cenas samazināt. Tā ir uz vairākiem Rīgas objektiem pēdējā laikā bijis, ka bieži vien uz izsludinātiem konkursiem, kas notiek tādā pēdējā brīdī, piesakās tikai viens, maksimums divi. Līdz tā mēs tiksim, bet skatāmies arī uz ārzemēm. Es nevaru piekrist, tāpēc, ka visi šie iepirkumi tiek izsludināti Eiropas Savienības līmenī, informācija pieejami. Jā, šis te jā, arī pieminētais, nu, es domāju, nopietni uzņēmumu skatās, jā, jo tā ir tā vieta, kur tiek visi šie iepirkumi attiecīgi ir izsludināti. Jā. Tas, kas tagad tuvākā laikā viņš tiks sludināts vēlreiz, ir pārskatītas prasības. Aicinu iepirkumu pārvaldi arī tātad proaktīvi, varbūt vairāk izsūtīt informāciju, teiksim, tiem uzņēmumiem, kur varētu būt šī te pieredzes darbam ar vanšu tiltu, varbūt pārskatīt to struktūru, jo tas projekts ir struktūrēts tā, ka nu, viņš var ietvert dažādas riskus, piemēram, ja izrādītos... Varbūt neiesim tagad tehniskās Ja neiem detaļās, bet, tad katrā ziņā tā situācija nav vienkārši strādājama un mēs atradīsim risinājumu, kā to izdarīt. Kamēr mēs gaidām risinājumu, vai mēs varam sagaidīt labāku tiltu uzturēšanu. Līdz šim jūs esat jau vairākās intervijās paudis, nevajag tur tērēt enerģiju uz pagaidu risinājumiem, bet mums ar to esošo tiltu vēl būs jādzīvo ilgi, vismaz 3 gadi, kā es noprotu, ja ne vairāk. Nu, tiem pagaidu risinājumiem ir jābūt labiem. Nu, mēs redzam, ka tas tilts ir sliktā stāvoklī. Nu, viņam ir vajadzīgs remonts. Tur kaut ko ar piedošanu ar zālēm, plāksteri izdarīt. Un tā mēs 3 gadus dzīvojam ar to tiltu, kam ir vajadzīgs remonts, neko nedara. Nu, bet mums jau nav cita iespēja. Ja to tiltu jau vajadzēja remontēt pirms 10 gadiem, ja tas nav izdarīts, nu, tad labākais otrais laiks ir to darīt pēc iespējas ātrāk tagad.